Lūpas valsts gimnāzijas metni vokālais ansambles, kolektīva vadītājs Rēmans Kūrējs. Mamā ir iesacīja latviešu tautas līsma Rēmana Kūrē Aldei. Es nobiju vainadzīmi latviešu tautas līsma Rēmana Kūrē Aldei.
Andrejs un Mārķi. Kas vēl un aizdziedāt? Vīpa savu mūzika, Latviešu dabas dziesmas vārdi. Pomēdz, pomēdz, dāvīņā,
nams, sieviešu lokālais ansamblis, nams un lepta. Kautība rītāja, Marta Čaula, koncerta izdarē, Sanita Akvīne. Nams ir vienāks, Jozefitāja mūzika, Jēta Kredit Mantarē. Kaķītis, kuru dāc nāja, latviešu kalpas dzīsma, Brigaļa Mantarē.
Skrīna kultūras centra sieviešu vokālais ansamblis Akcents. Kolektīva vadītāja Laura Jēkabsone. Dzirdiet meitas vakarāni Lauras Jēkabsones mūzika Latviešu tautas dziesmas vārdi. Tērpolītas ducināja Latviešu tautas dziesma Lauras Jēkabsones Andrē. Dun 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 d
Centrālajai. Jā, paldies. Centrālajai. Pirkstu kultūras nams sieviešu vokālais ansamblis noskaņa. Kolektīva vadītāja Astrīda Kāsova. Aizkalnieku kopība Romanu Kūļa mūzika Latviešu tautas dziesmu svārti. Izcilvēmā sieviete Sarvas Mēnesis mūzika Latviešu tautas dziesmu svārti.